Fallen. Sakiet, jums ir lielāka zāle? Šobrīd nav. A jūs nezinājāt, ka mēs esam latviešu biedrība? Jā, lūdzu, vai nu jūs nākat biedrības tiesas sēdē? Šitā taču nav tiesas sēdē, šitā ir kaut kāda kabineta saruna. Jūs izrādāt šobrīd necīņu tiesai. Nē, es jūsu tiesīgi. Jūs šobrīd izrādāt necīņu tiesai. Jūs necieņu izrādāt man, ka jūs gribat mazā istabiņā ar latviešu biedrību neielaižat. Jums taču skaidri pateikt, ka tajā īpašumā ir pieregistrēta latviešu biedrība. Kā jūs varat tādā mazā kabinetā izlemt kaut kādus jautājumus? Tas jau viss ir, tas ir ļoti nenopietni. Tāpēc savas neizskatās. Kam tā nav tiesas zāles, šitas ir kaut kāds mazais kambars. Uztaisīsim ātrāk. Te viens cilvēks varētu uztaisīt ātrāk un tiesas pasaules kārtībā. Jā, uztaisīsim pārtrauk un lūdzu atrodiet mums vietu, kur mēs varam to tiesas zāli noturēt. Ja? Piecos kvadrātmetros viņi taisījās ar mums izrēķināties. Kāpēc viņi mūs tur nesmēlās? Viņi ļoti labi zina, ka tiesa sēžu zālē. Kā viņa pamato, kāpēc nevar citur? Ko viņi sāk? Neko nepamato, vienkārši. Un kāpēc viņi mūs zālē? Otrajā stāvā astotais. Otrajā stāvā astotais kabinets. Bet tas turien, lai mūs lai. Vajag uziet otrajā stāvā. Vēl ir šitas te, redzi? Šitas te ir ļoti interesanti. Šitā saucās tiešu zāle. Tā ir tiesas zāle, kur mūs uzaicina. Acīm redzot, ka te nekāda tiesas zāle nav bijusi. Te bijis kaut kāds kabinets, redzi, un viņi izrāva šādu. Piedošana, jūs reķiet tiesas sēžu zāle. Kāpēc jūs tur mūs neaižu? Vai tad tiesas process nav jānotur tiesu zālē? Nav viens nosaukums neviens, tāpēc, ka viņi to ir uztaisījuši tikai mūsu dēļ. Speciāli kādreiz kādā pēc kabinetiņā. Tiesas zāle tik liela, cik tualete. Jā, par tualete bija dursim lielāka, tur bija priekštelpu. Nē, bet otrajā stāvā ir tiesu zāle, tiesu sēžu zāle, astotais. Jā. Tur taču atrodās. Jā, otrā stāvā. Sagiet, lūdzu, kas tur atrodās tajā otrajā tiesu sēžu zālē? Mēs viņu varam apmaksāt. Nu, mums ir neierobežoti līdzekļi. Mēs varam atmaksāt. Lai... Speciāli noņēmuši zīmes kabinetiņam un grib notilēt viens pret vienu. Redzi? Bet man patīk šitas te, ka tu tā nevaru. Šeit mūsu uzaicina. Šāda tieši zāle var. Tiesai ir jānotiek vienmēr tiesai paredzētās telpās. Tā saucās tiesas zāle. Šo es neuzskatu, ka tā ir tiesas zāle. Esmu piedalījies daudzos tiesas procesos. Redzi, tiesas zāle nekas nenotiek. Tiesas zāle ir tukša, tātad atklāti meli. Latviešu biedrībai, viņi baidās no latviešu biedrības. Un viņi atklāti, jā, un viņi atklāti baidoties no latviešu biedrības, no latviešu biedrības spēka, no tā, ka latvieši apvienojās, no tā, ka latvieši kolektīvi aizstāv savu ģimeņu tiesību. Viņi izspēlē teātri, tiesnesis izspēlē teātri ar mums, ar latviešu tautu, ar Latvijas pamatiedzīvotājiem. Tikai tādēļ, lai izrēķinātos. Mazāk abūzītī. Ar dažiem no mums. Un tiesu zāle ir ciet, viņa nav aizņemta. Viņi meloja, viņi teica, ka tiesas zāle ir aizņemta.
varbūt tiesnesis nav vainīgs, varbūt viņai lika tā darīt kaut kas. Viņa alga, kas jā, uz ir tas licis darīt. Bet viņa taču atbildīgs. Es nesaprotu. Atbildīgs ir tas, kurš paziņo. Labi, jebkurā gadījumā mums vajadzīga tā tiesa ir. Tātad tieši zāli ir nav aizņemta un mums viņu vajag tagad uz turienu dabūt. Nu, tādā gadījumā. Nu, taču jau pārbaudīt. Jūs variet atslēgt to tiesas zāli priekš mums cienītais. Variet atslēgt. Mēs vēlamies iet, mēs esam kolektīvs. Visi atstājuši savus bērnus, mazbērnus, atbraukuši šeit, uz Sigulu. Viņam nejautāju. Nevar. Nav atbūtīgās. Nevar jau. Viņam bez rīkojuma išķi. Nu, visādā ziņā. Tā. Lieta ir tāda, ka man ir jāpieprasa. Lai beidzot notur taču to sēdi, uz kuru man atvilināja uz Siguldu. Jo pulkstens jau ir 15 minūtes pāri. Zāle ir aizslēgta un mūs iekšā neaicina. Mani šinī mazajā kābūzītī bez šildes, kur ir 8 kvadrātmetri, mēģināja iesaukt un nelaida nevienu citu iekšā. Tiesas procesa nemaz nedrīkst tādos noturēt. Vienkārši. Cik es saprotu, tiesas process, kur notiek tā ir zāle, kur ir Latvijas valsts ģerbons, kas ir... Un zālē nelaiž mūsu. Oficiāla atribūtika, jā. Tā, tad es tagad pieprasu, lai mūs ielaiž zālē. Pilnīgi pareizi. Un notur sēd zālē. Oficiāla atbildi mums. Mums vajag oficiāla, nevis paredzētā vietā, bet tikumīgā vietā, kas izrāda mums cieņu. Valstiski paredzētā vietā ir jānotur. Tieši tā. Tieši zālē ir to pārās slepinā kambarī. Tā ir jās. Tā reiz tos vārds vajag izvēlēt. Auksu vārds. Precīzs vārds. Jā. Tātad, ar ko mēs varam vispār runāt? Ar tiesas priekšsēdētāju. Tiesas priekšsēdētāju man liekas ir šeit, ne? Nu jā, taču es jāvētu... Es zinu tikai to, ka Rīgas pilsētas Vidzemes rajona tiesas priekšsēdētāja paliek Arpo, pašlaik sēž cietumā. Viņa ir palīdze priekšsēdētājai, kura patreiz ir iegādotas. Mēs te gribējām saprast, tiesas zāle ir aizslēgta. Kāpēc mēs tur nevarētu saprast? Es nevarēju šo jautājumu, tiesas zālēm un tādā, ka A, kur ir tiesas priekšsēdētāji? Tiesas priekšsēdētāji Rīgā. Tātad jums ir jāatbild. Es varu sazināties un atbildēt. Es atvainojos, bet jūs esat viņas aizvietotāji. Es neesmu aizvietot. A, kurš aizvieto, kad viņa ir Rīgā? Tad šeit nav neviens, kas var pieņemt lēmumus? Viens, ko darus. Es saku, es varu sazināties ar priekšsēdētājiem šo jautājumu mums atbildēt. Jā, un pasakiet lūdzu viņai, ka mēs gaidām, kad atslēgs tiesas zāli, un mēs varēsim sākt šo tiesu, uz kuru jūs mūs atvilinājāt. Jūs mūs izsaucāt, lai būtu šeit tiesa. Mēs esam atnākuši, kāpēc jūs nepildāt savus valstiskos uzdevumus. Zvaniet lūdzu ar tiesas priekšsēdētāju. Bet vajadzīgos vārdus tu nepateicis, ka tiesas procesam jānotiek valstiski paredzētā vietā. Un vai tikai to pasaka? Vajag nekas nevajadzīt. Ja ties pravi nenotiek, tad jādod oficiāli paziņojums, ka nenotiek. Tad viņi paši ir to apstāt, nav jāšķiet. Viņi pat mums tā sagādājuši jāsaka, kur noturēt tiesu. Nu, kas šitā ir vārds? Viņiem nav nemaz jāsagādā, bet ir vienkārši ir paredzēta vieta, speciāla vieta, ir paredzēta vieta. Ar tiesas procesā. Tā, tev ir jāprīdienā stundi iepriekšvēdījums, ka nenotiek sēdā. Nē, nē, viņiem kas ir notiek, bet tajā mazajā kambarī tik. Ar diviem krēsliem, divi krēsli. Ar diviem krēsliem, un tu drīkst ieiet tikai tikti krēsli. Jā, telpa, kurai pat nav nosaukuma. Nu, nemaz nerunājot par valsts ģerboni. Nu, tu biji, kungi, es jums pateikšu pāris vārdus, kā tiesāju to kungu. Apriņas ielā, ja, kur sodi ties gribēja notiesāt par Krievijas karoga laušanu, ja, arī bija tā, es piedalījos arī sēdē, kas notika Apriņas ielā viens, ja nemaldos, ja. Ielika mazā būcenītī, bija kādi 50-70 cilvēku ārā, un cilvēki pieprasīja sēdi zāli lielāku, un pēc pusstundas atradās. Zāle, viss sagāja iekšā, stāv grūdām, bija kādi 50 cilvēki iekšā sagājuši. Un tiesa notika. Tātad precedents tāds ir. Notika. Tāds bija apredis ielā viens. Es piedalījos šajā sēdē. Tad es lūdzu, tas policijas kaut ko vēlas man teikt. Tiesas izvērtē, ka jūs esat
cilvēki, tātad jūs uz mazo augšā zālīti, jums būs tiesnes vai jautājums, vai drīkst filmēt tiesas sēdē. Un tad varēs vai jāt. Tā kā visās tiesās. Es esmu Latvijas kultūras kronikas režisors, Valdis Premantovs. Es panācu, ka vecāko kriminālu meklēšanas inspektoru Vitāliju Gončarenko ielika cietumā, tiesas zālē, saslēdz roku dzelzos un ielika cietumā. Mēs nejūpojam. Es esmu Rīgas Latvijas biedrības godas iesaistīts. Man ir 10 bērni, 5 dēli, 5 meitas un 13 mazbērni. 6 mazmeitiņas un 7 mazdēļiņas, saprotiet? Es zinu, ko es daru. Un lūdzu, esiet mūsu pusē. Mēs cīnāmies pa latviešu tiesībām. Nē, nu šis kungs. Mums būs daudz svarīgākas lietas tagad nomierīties. Ejiet, ejiet, ejiet. Mūsu sēķinājumu. Paldies. Lūdzu, pieņemiet vietas. Pirmā, tas ir valdība, valdība šeit sēdi. Jā. Jo šeit tas pamākā vieta. Tu paņem to kāsu un nostrošu. Nē, tur tas tā baņķies. Andis šeit sēdž. You will have to stand on your legs somewhere. Andi, nāc te. Astrīdī, nāc sēdies. Atciet cilvēku apsēdžās. Jaunies tālu. Tur nav mums krēs. Tas šeit jau nevēlētu. Ines, ir teikt, tur blakus ir kurīt kungā. Varbūt, ka jūs Nu, paldies Dievam, šeit ir ģērbons. Paldies, pievērš vienīgi, cik šķiekts ir ģērbons šeit. Simboliski. Atvot šķīgi, kas ir. Ir labi. Nē, nu jau ir labi. Lūdzu, visu ievērot, ka šeit nav bankas pārstāvju. Varbūt viņa atnāks? Tu līdz atnāks? Es esmu cirdējis, ka tiesa tagad tā ir sāka tiesneša pārstāv bankas. Viņš šeit arī tā būs. Tā, mēs varam uzstāt.
tiešām gribētu dabūt atbildi, kur ir bankas pārstāvji. Es uzstāstu procesus, visu uzstāstu. Augustā un tiesai šodien ierās cilvēku lietu, prasītāju Norkajā banka, prasītāju tiktu rītumu, Kristapar Čāvzu Gusbija un Sijā Bodinams. Un šodien tiesa sēdi izskatīs tiesnesi Dreimari, pieļoties tiesa sēžu sekretārē Dilvarē. Un prasītājs Norkajā banka pārstās uz tiesa sēdi nav ieradies un tiesa ir saņēmusi 2016. gada 2. augustā. Bankas pilnvarotā pārstāv iesniegumu, kurā norādīts sekojušie. Rīgas rajona tiesā Siguldā 2016. gada 3. augustā 2010. paredzēta civilvietas izskatīšana prasītāja Nordea Banka AB un atbildētāja Dita Rietuma, Kristofa Čārdu Gatskija un Sijā Gurnas. Pamatoties augstā minētā, lūdzu tiesu izskatīt lietu pēc prasītāja Nordea Banka AB un Latvijas un no tvērā prasības pieteikumā un atsauksmē par atbildētāju paskaidrojumu sniegto informāciju. Tātad šāds iesniegums ir saņemts un... Vai es varu viņu kopīgi saņemt? Jūs varēsiet saņemt pēc tiesas sēdes, tiesu jūs šo nostišu iesniegumu, neko savādāk, kas šajā iesniegumā nav norādīts. Es vēlētos jums šobrīd saņemt, jo tāpēc, ka man vēl varētu kaut ko nosīties. Jā, jūs varat iepasīties, es to nosīt. Tā, un man būtētāji... Parādiet, lūdzu, es vēl riekš iepazīšos, un tad jūs turpināsiet. Šajā likumā noteiktā kārtībā, kārtība un uz ierunām jāpakļaus tiesnešu norādījumiem tiesas labumu. Tāpēc es jūs brīdus būtu nepārtrauciet tiesu. Jums tiks dots vārds un jūs varēsiet izteikties un arī atbildēt uz jautājumiem. Un šeit tomēr nav tirgus, tāpēc ir tiesas sēde, kurā ir zināma kārtība, kas ir jāiet. Tā, Dita Rietuma, jūs esat ieradusies un iesniegus tiesai personu. Apliecinošu dokumentu. Personas pats apliecinās, ka arī šeit norādīja. Tā, un Kristofers Šaus. Uz brīsti ir ieradies uz tiesas sēdi? Nē, viņš ir Anglijā. Nav ieradies par tiesas sēdes laiku un vietu. Viņi var paziņot savlaicīgu.